Sākoties aktīvai stādīšanas sezonai, taupības nolūkos varētu šķist lētāk pasūtīt tomātu vai paprikas sēklas no Ķīnas, Indijas vai kādas citas valsts, kas atrodas ārpus Eiropas Savienības. Tomēr speciālisti iesaka būt ļoti uzmanīgiem. Latvijā gan pagaidām nav konstatēts tomātu brūnu un plankumainības vīruss, taču iegādājoties nesertificētas sēklas un augus, šo slimību var ievest arī pie mums. Turpina Uldis Birziņš. Šis ir brīdis, kad gādīgas saimnieces un saimnieki sāk gatavoties pavasarim un domā, ko pēc tam, kad iestāsies siltāks laiks, stādīt siltumnīcās. Tagad ir pienācis laiks tomātu un paprikas sēšanai, lai izaudzētu stādus, bet tieši ar šīm sēklām var atvest ļoti bīstamu slimību, kas ir tomātu brūnplankumainības vīrus, kas var bojāti visu ražu, kas ir siltumnīcā. Šobrīd šis vīrus Latvijā nav konstatēts, bet tas jau ir fiksēts tepat kaimiņos Igaunijā, Krievijā, arī Polijā. Augiem slimības tāpat kā cilvēkiem bez maz vai parasta lieta. Un te ir jautājums, vai tās slimības Latvijā jau ir kopš sakta gala, un mums ir kā ar tām slimībām cīnīties, vai arī tādu līdzekļu nav. Tie ir vīrusi, tas ir baktērijas, augu vīrusi un augu baktērijas, viņi nav ārstējami. Vienkāršo cilvēkam tur var izrakstīt kaut kādas zāles. Augam nav. Šis vīrus uzkrājas augsnē. No komposta kaudzes putni un grauzei to var pārnest tālāk pie kaimiņiem. Arī laputas, kamenes un bites to var aiznest tālāk. Viņš saglabājas arī nezāles, labi, dievs ar to balandu vai ne, bet pēc tam viņš var atnākt arī uz kartupeli, viņš var atnākt uz citiem kultūra augiem, viņš atnāk uz petūniem. Jo vairāk šo vīrusu šobrīd pēti visas pasaules, jo vairāk saimnieku augu viņam atklājās. Ja šī infekcija tik tiešām ienāks Latvijā un tā saglabāsies, pienāks brīdis, kad tomātus tajā augsnē audzēt vienkārši nevarēs. Liels saimniecības tiks pie izturīgam šķirnēm. Pasaule jau šogad parādās pirmi izturīgie hibrīdi, bet amatīri pie tiem izturīgiem hibrīdiem. Netiks vēl 20 gadus noteikti. Eksperti aicina ļoti rūpīgi iegādāties augu sēklas no valstīm, kas nav Eiropas Savienībā. Jā, nereti iegādāties sēklas no Ķīnas, Indijas vai Krievijas ir lētāk, bet viens no iemesliem, kāpēc tās maksā mazāk, ir fitosanitārā sertifikāta neesamība. Ja jūs gribat sēklas pasūtīt no Ķīnas, no Lielbritānijas vai no citām valstīm ārpus Eiropas Savienībai, ir jābūt dokumentam, kas ir fitosanitārais sertifikāts, kas apliecina, ka sēklas ir pārbaudītas un brīvas no jebkādiem kaitīgiem organismiem. Varam iekulties lielās nepatīšanās un galu beigās viss labi domātais un lēti pirktās sēklas var atnest postu visā siltumnīcā. Ne tikai vienu gadu, bet vairāku gadu garumā. Eksperti lūdz iegādāties augu sēklas Latvijas veikalos. Tās būs pārbaudītas un dažādus vīrusus šādā veidā iegūt nevarēs. Tas pats attiecas uz sīpoliem, sākot ar puķu un beidzot ar ķiplokiem. Sīpoli ir bīstami ar to, kā viņi var pārnēsāt dažādus kaitīgos organismus, kas ir augsnē. Un līdz ar to bojāt ne tikai to augu izskatu, kāds viņš varētu izaugt, pieņemsim puķes, tur tulpes, lilijas, dālijas, bet arī pārnesāt šo organismu un pēc tam tādā vietā var arī nekas neaugt turmākos gados. Šajā gadījumā kopais maksās nevis divas reizes, bet krietni dārgāk. Pāris gadus iztikt bez pašaudzētiem tomātiem savā siltumnīcā nav lētāku sēklu vērts pasākums. Uldis Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.